Jā, vēlreiz sveicināti. Šajā pēcpusdienu nedēļā mēs iesāksim ar lūgšanu, un pēc tam es nolasīšu no evaņģēlija. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies par visu, ko Tu mums dod. Par Tavu gaismu, par Tavu svētību, par Tavu žēlstību. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka mēs drīkstam atkal no jauna pārdomāt, kas ir Tava augšām celšanās, kā to saprast, ko tā nozīmē, ko tā nozīmē mums katram, kas tas ir, tas lielais, kas ir sācies toreiz un turpinās un piepildās arī šodien. Svētī, Kungs, šo vakaru, svētī mūs katru, Jēzu Kristu mūsu Kungā. Āmen. Es labprāt nolasītu šajā vakarā divus lasījumus. Pirmkārt no Jāņa evaņģēlija, kas būtu viens no Kristus augšām celšanās stāstiem, un nolasīšu no 20. Nodaļas. Pirmajā nedēļas dienā agri no rīta, kad vēl bija tums, Marija Magdalēna nāk pie kapa un redz akmeni no kapa novēlt. Tad viņa skriešus dodas pie Sīmaņa Pēteru un otra mācekļa, ko Jēzus mīlēja un saka tiem, viņi to kungu no kapa paņēmuši, un mēs nezinām, kur viņi to novikuši. Tad Pēters un otrs māceklis devās turp un nāca pie kapa. Bet abi divi skrēja, un otrs māceklis skrēja ātrāk par Pēteru, un pirmais nonāca pie kapa. Viņš noliecās un redzēja auds tur novikts, bet pats neiegāja. Pēc tam viņam sekodams nāk arī Sīmans Pēters. Viņš iet kapā un redz auds novikts un sviedrautu, ar ko viņa galva bija apsegta. Nevis pie pārējiem autiem noviktu, bet atsevišķi satīt savā vietā. Tad arī otrs māceklis iegāja, kas pirmais pie kapa bija nācis, redzēja un ticēja. Jo tie vēl nebija sapratuši rakstus, ka viņam vajag uzcelties no miroņiem. Pēc tam abi mācekļi atkal aizgāja mājās. Bet Marija stāvēja ārā kapa priekšā un raudāja. Un vēl raudādam viņa ielēcās kapā un redz tur sēžam divus eņģeļus baltās drēbēs, vienu gaugalī un otru kaigalī, tai vietā, kur bija guvējuši Jēzus miesas. Tie saka viņai, sievu, ko raudi. Viņa tiem saka, viņi manu kungu paņēmuši un es nezinu, kur viņi to likuši. To sacījus viņa apgriezās un redz Jēzus stāvam, bet nezin, ka tas ir Jēzus. Jēzus viņai saka, sievu, ko tu raudi, ko tu meklē? Viņa domādam, ka tas ir dārznieks, saka viņam, kungs, ja tu viņu esi aiznesis, tad pasaki man, kur tu viņu esi licis, lai es viņu dabūtu. Jēzus viņai saka, Marija, viņa apgriezās un ebrejiski saka uz viņu, rabūnī. Bet Jēzus viņai saka, neaizskar mani, jo es vēl neesmu aizgājis pie tēva, bet teik pie maniem brāļiem un saki tiem, Es aizēju pie sava tēva un jūsu tēva, pie sava dieva un jūsu dieva. Tad Marija Magdalēna niet un stāst mācekļiem, es savu kungu esmu redzējusi un to viņš man sacīs. Tas ir viens no četriem Kristus augšām celšanās evaņģēlijiem, bet tagad es labprāt nolasīšu jums to augšām celšanās pieredzes aprakstu, kas ir pats senākais. Un viņu mēs atrodam nevis evaņģēlijos, kas ir uzrakstīti jau pēc, kas ir uzrakstīti vēlāk, bet gan pirmajā vēstulē Korintiešiem, 15. Nodaļā, kas ir Pāvila rakstītais. Un šis rakstītais ir senāks nekā evaņģēlija apraksta. Un Pāvils rakstā, brāļi, Daru jums zinām evaņģēliju, ko jums pasludināju un ko jūs arī pieņēmāt un kurā pastāvat. Caur to jūs arī tiekat glābti, ja vien stingri turaties pie tā, ko esmu jums pasludinājis. Citādi vēl te esat sākuši ticēt. Vispirms es jums nodevu to, ko pats esmu saņēmis. Kristus mira par mūsu grēkiem pēc rakstiem un tika guldīts kapā, un trešajā dienā augšām cēlās pēc rakstiem, un parādījās Kēfam, pēc tam tiem 12,
Pēc tam parādījās vienlaikus vairāk nekā 500 brāļiem, no kuriem lielākā daļa vēl ir dzīva, bet daži ir aizmiguši. Pēc tam parādījās Jēkabam, pēc tam visiem apustuļiem, un kā vispēdējam viņš parādījās man, kā tādam priekšlaicīgi dzimušam. Jo es taču esmu vismazākais no apustuļiem un neesmu cienīgs saukties par apustuli, tādēļ, ka reiz es vajāju Dieva draudzi. Bet no Dieva žēlstības esmu tas, kas esmu, un viņa žēlstība manī nav bijusi veltīga. Āmen. Tas bija tāds ietvars un ievads šodienas mūsu pārdomām, bet pirms mēs ķeramies klāt pie dažām tēmām, kas saistās ar augšām celšanos, mēs mēģināsim varbūt no dažādiem rakursiem uz to paskatīties. Es vēlos vēl dažas lietas paturpinot aizpagājušajā trešdienā iesākto tēmu, un tie no jums, kas bija svētdien dievkalpojumos, varbūt jau mazliet par to dzirdēja, bet man pašam šķiet, ka tas ir pietiekoši interesanti un svarīgi, vai vēlreiz to domu kaut kā pastiprināt. Un tā ideja, ar ko es gribu šodien iesākt, ir par šo te ļoti pazīstamo un, kā mēs jau pagājušo reizi runājām, ļoti konvencionālo un ierasto teoloģisko skatījumu par to, ka tātad Jēzus ir pie krusta miris, jo viņš to dara pēc Dieva nodoma, izpērkot cilvēka grēkus, kā šis nevainīgais patiesais cilvēks, kurš tiek upurēts par izpirkumu upuri, un tā ir tā perspektīva, ko viena no Kristus krusta interpretācijām, ko sauc par šīm vietniecisko upuru, vietnieciskās ciešanas. Un par to domājot, pirms vildienām piepeši nonāca pie zināmas atziņas vai mazliet tāda ahā, kā vai to saka, tā atklāsums momenta. Un tas ir saistībā ar varbūt daudziem jums zināmo sēru procesu. Kā zināms, tad tā ir viena tā tēma arī, es nezinu, vai tieši ar jums mēs esam par to runājuši, bet ar diezgan daudziem cilvēkiem, dažādām cilvēku grupām. Piemēram, pagājušajā gadā mums bija tāds seminārs Zaudējot tuvinieku. To droši vien var kaut kur arī atrast mediātekā, par ko mēs esam runājuši. Un tas bija tāds pirmais mēģinājums, varbūt apkopot no dažādām pusēm dažādus modeļus, kas notiek ar cilvēku psiholoģiju, ejot cauri sēru procesam. Un tad, kā mēs zinām, tad sēru process ir tāda noris, kas turpinās absolūti vienmēr vismaz gadu, un daudziem cilvēkiem tieši gads ir tas lūzuma brīdis, kur tas sēru process tā kā pārlūst un aiziet jau tādā, teiksim, tajā posmā, kas noslēdzās ar to, ka tā dzīve pielāgojās tajai situācijai, kad cilvēks, ko tu esi zaudējis, ir miris, ka dzīve tā kā integrē to zaudējumu, viņš tiek apstrādāts, tu izeji cauri, un tāpēc var teikt, ka absolūti minimums ir gads, bet pamatā reāli tas notiek pusotru vai divu vai pat trīs gadu ilgumā. Līdz ar to, tad, kad mēs piedzīvojam zaudējumu, tad mums ir jārēķinās, ka trīs gadus, divus gadus, bet absolūti pats ātrākais gads, kad mūsu dzīve atkopsies, mūsu dzīve nevis tiks galā ar šo zaudējumu, jo tas ir kaut kas, ar ko nevis ir jātiek galā, bet kaut kas, kas ir jāpieņem, jāuzņem sevī, un tas kļūst par daļu no tevis, no tava dzīves tās, no tava likteņa. Viņš vairs nav kā tāds dadzis, viņš vairs nav kā tāds sāpošs brūce, bet viņš kļūst par daļu no. Un
Tā doma, kas man ienāca prātā, un es nezinu, cik viņa ir objektīva un cik vispār viņa ir kaut kā pierādām, bet tā doma ir tāda, ka Jēzus zaudējums bija tik fundamentāls, tik milzīgi liels, un patiesībā Jēzus mācekļu pieredze un arī viss šīs kristīgās kopienas veidošanās, viņa tik ļoti lielā mērā izrietēja no šī zaudējuma, no šīs lielās piekdienas, ka Jēzus zaudējums nav kaut kas tāds, kas pāriet vai kas beidzas pēc kāda vai pēc trījiem gadiem. Un mana tēze ir, ka cilvēce, kopiena, iet cauri Jēzus zaudējuma sērām gadsimtiem. Šis sēru process, kurš varbūt pie mūsu personiskās dzīves zaudējumiem noslēdzās dažu gadu laikā, šim fundamentālajiem zaudējumam, kas ir Dieva nāve, Jēzus nāve, viņš prasa daudz lielāku laiku un kaut kādā nozīmē katrai paudzei ir jāaiziet cauri šim zaudējumam un katra paudze kaut ko pie šo sēru procesu ir pavirzījusi mazliet uz priekšu. Un tā mana tēze ir, ka bija jāpaiet ļoti daudziem gadsimtiem, lai mēs būtu dziedināti no Jēzus zaudējuma. Tas varbūt tā ļoti īpatnē skan, bet man šķiet, ka tikai tad mēs varam satvērt augšām celšanās jēgu patiesi, ja mēs esam dziedināti no šī zaudējuma. Nevis šis zaudējums ir kaut kur izgaiss vai pazudis, vai mēs tagad tā vairs nav tā tēma, bet drīzāk varētu sacīt tā, ka šis zaudējums vairs nesāp. Viņš ir kļuvis par daļu no, un tas mans tā mana līdzība bija tāda, ka teiksim, lielā piekdiena pamazām zaudēja šo savu centrālo vietu baznīcas gadā, kas ilgstoši gadsimtiem ilgi ir bijusi ļoti, ļoti centrāli, teiksim, lielā piekdienā melnā, viss tērpts, pat altārs vai ne, un liturģiskās krāsas. Un jau tas, ka tas ir mainījies, arī par kaut ko liecina. Citiem vārdiem sakot, mums ir jāapzinās, ka baznīca, kristīgā kopiena, kristietība ir piedzīvojusi gadsimtiem šo sēru procesu, un viņā ir atklājies tas, kas parasti sēru procesā ar cilvēku vai šajā gadījumā ar cilvēci notiek. Un tā kā modernā psiholoģija ir absolūti skaidri parādījusi, ka šis process ir ar robežām, mēs neviens nesērojam mūžīgi, sēras sākās un sēras beidzās, tad arī šim zaudējumam par Jēzus nāvi ir savas robežas, jo sēras ir dabisks process, kādā veidā mēs tiekam dziedināti, kādā veidā mūsu dzīve atkal atgūstās, atkal mēs kļūstam spējīgi mīlēt, spējīgi priecāties, spējīgi nekrist katrā mīļā brīdī atkal tukšumā un šajās sāpēs, mēs spējam izraudāt asaras un atkal būt cilvēki, atkal būt cilvēki, kas dzīvo. Un tā mana doma ir tāda, ka, lūk, tad, kad cilvēks iet cauri šīm sēru procesam, tad daži posmi saistās ar, ka tu mēģini saprast, kas notika, kāpēc notika, kas tur ir atbildīgs, kas tur ir vainīgs, kādi ir izskaidrojumi, kāpēc Dievs to pieļāva. Tie ir tādi pamata jautājumi, ar kuriem mēs mēģinām izskaidroties. Tā ir normāla reakcija uz šo mūsu zaudējumu. Un tāpēc arī tas skaidrojums, ka Jēzus mira pie krusta, jo tas bija Dieva nodoms, šādā veidā
cilvēci atpirk no viņas grēkiem, viņš ļoti ir līdzīgs, viņš ir ļoti, ļoti līdzīgs tai vēlmei, tam, kas ļoti palīdz sēru laikā, kad es atrodu izskaidrojumu, kas, manuprāt, tajā brīdī ir ļoti autentisks un adekvāts, es atrodu izskaidrojumu, kāpēc tas notika. Piemēram, es varu atrast ļoti vienkāršu izskaidrojumu tam, kāpēc mans bērns saslima. Man ir svarīgi atrast vainīgo. Es eju par kaut ko sūdzēties, vai es konstatēju, ka es tur esmu bijis vainīgs. Bet es esmu šajā brīdī atradis vienu paskaidrojumu, kas man palīdz. Un tajā brīdī varbūt nav tik būtiski, cik šis paskaidrojums ir adekvāts, cik viņš ir patiešām objektīvs, bet vai šis sēru ceļš būtu priekš manis dziedinošs, man ir nepieciešams šie varbūt ātrie, vienkāršotie izskaidrojumi, kas man reāli tajā laikā palīdz. Tas, ka es nonāku pie ļoti vienkāršotu skaidrojumu, ka Dievs šo cilvēku ir paņēmis, jo, tas man palīdz to vietu pagaidām novikt mavā un ļauties, vai pats šis laiks mani dziedē. Mēs meklējam un atrodam Dieva gribu, jēgu, mēs atrodam Dieva nodomu, un tajā brīdī tas mums ir ļoti atvieglojoši. Un tas ir tas iemesls arī, kāpēc, piemēram, Jēzus Krusta tēls ir ārkārtīgi, tas priekš manis piepeši atklājās kā tāds ļoti svarīgs iemesls, ka es redzu, ka viņš ir ļoti, tas stāsts tiek stāstīts, viņš ir gadsimtiem ilgi bijis ārkārtīgi būtisks. Cilvēki ir, kā es teicu, zīmējuši, komponējuši, tā ir bijusi milzīga tēma, jo tam stāstam ir jātop izstāstīt. Un vai tas zaudējums varētu kļūt par daļu no, vai tas cilvēks, kas ir miris, varētu būt nevis tikai fiziski miris, bet vai viņa dzīve rastu manā dzīvē nozīmi, man ir tas nāves stāsts, tas slimības stāsts, tas traģēdijas stāsts, viņš ir jāizstāst, viņš ir jāizliek uz āru. Un tāpēc šis vienkāršotais, kā teikt, konvencionālais skaidrojums par Jēzu, kurš mirst pie krusta, jo tāds ir Dieva nodoms, ka tādā veidā viņš izpērk cilvēku grēkus, viņš ļoti bija derīgs un adekvāts šiem gadsimtiem, kad šis sēru laiks bija svarīgs, bet man ir sajūta tāda, un es nevaru no tā nekādā veidā atbrīvoties, ka mēs dzīvojam vienā laikmetā, kurā jau šīs sēras šur un tur, ne visur, protams, bet šīs sēras ir pabeigtas. Ir kaut kāds milzīgs process noslēdzies, un mēs piepaši vairs konstatējam, ka šis vienkāršotais risinājums vairs mūs neapmierina. Visus. Daudzus apmierina, visus nē. Citas konfesijas apmierina, kādas jau vairs nē. Un tāpēc arī, es domāju, ir svarīgi, ka ja mēs skatāmies uz šo konvencionālo skatu, uz Jēzus nāves interpretāciju šo konvencionālo veidā, mums ir jāsaprot, ka šis skats pieder pie kaut kāda lielāka procesa. Un tas mums dod to izjūtu, ka ja mūs vairs neapmierina šis skats, tad mums ir jāmeklē kaut kas jauns. Un patiesībā nevis kaut kas jauns, bet dzīve pati mums pienes klāt, patiesībā nevis tik daudz skaidrojumus, jo mūs varbūt vairs neinteresē tik daudz, kāpēc Jēzus ir miris, kas tur tieši ir vainīgs. Starp citu, es domāju, ka pilnīgi klasika. Mēs labi zinām, ka holokausts ir patiesībā veidojies, šis naids pret ebrejiem ir pamatā veidojies arī caur to, ka
ka pirmkristīgā kopiena, it īpaši tad, kad viņi iziet no šīs ebreju kultūras ietvara, jūdi tiek identificēti kā šie ienaidnieki, vai ne, kuri ir bijuši klāt pie Jēzus krusta nāves, viņš tic nodots jūdiem. Un es domāju, šis naids pret ebrejiem ir absolūti klasisks vainīgā meklēšanas veids, un tas ir sērās. Mēs atrodam vainīgo tautu, mēs atrodam vainīgos tos vai citus vai sevi vai Dievu, un bet vienā brīdī tas ir pārgājis. Vienā brīdī mēs saprotam, nē, nu nav tā. Vienā brīdī mēs saprotam arī ārprāts, ko mēs tur esam sadarījuši pie to vainīgo meklēšanas procesu. Un tas man šķiet ir, varbūt tālāk par to nerunājot, bet tas man šķiet ir vēl viens ļoti svarīgs papildinājums no pagājušās reizes pārdomām, ka lūk šis konvencionālais skats, kas daudziem mums vairs neapmierina, kur daudz mēs redzam, ka šis skats, kā mēs jau pagājušajā runājam, ir problemātisks, jo viņš rada neapmierinošu priekšstatu par Dievu, viņš nonāk pretrunā ar to, ko mēs satveram kā Jēzus būtību, kā viņu dzīves un mācības būtību, jo nevairs tā nāve, nevairs tas ir mūsu centrā, bet centrā kļūst tā viņa dzīve, tā viņa mācība. Un tāpēc arī mēs piepieši arī citādāk varam sākt raudzīties uz augšām celšanos, jo augšām celšanās vairs nav kā tāds nāves notikuma mazināšanas veids, ka mēs sakām, viņš nomira, bet tomēr viņš augšām celās. Viņš mira, bet nu viņš ir augšām celies, tad viņš varbūt nav tik ļoti miris, kā parasti ir cilvēki, kas ir miruši, bet augšām celšanās tā kā višķi to kompensē. Un tas man šķiet ļoti būtiski, ko mēs arī esam bieži jau arī pieminējuši, ka kristīgā tradīcija vienmēr saka, viņš ir krustā sists un augšām celies. Viņš nesaka krustā sists, bet augšām celies. Nē, tas ir kaut kas kopā. Un tas nozīmē, ka augšām celšanās ir nevis atgriešanās iepriekšējā dzīvē. Tas nav solis atpakaļ, ka viņš nomira, bet tomēr viņš augšām celās un atkal ir dzīves. Bet augšām celšanās ir došanās uz priekšu. Tā ir došanās uz priekšu. Tā ir cita veida esības rašanās. Un tāpēc arī lieldienas kā jaunas radības sākums, augšām celšanās kā absolūti kaut kā jauna pamanīšana Jēzū. Un tas ir tie milzīgie paradoks, ka nu, arī mazliet parādījās jau tajā Jāņa evaņģēlijas stāstā, ka no vienas puses Jēzus ir tas pats, un kādu viņu pazīst, un kādu viņu nepazīst. Un tā ir tā mazliet problēma, ka ir kaut kas pazīstams, bet ir kaut kas totāli nepazīstams. Un tas totāli nepazīstamais ir tas kas nāk no tās nākotnes. Ir tas, kas nāk no tā, kas ir, un tad man teize ir vairāk tā, ka vienkārši tie cilvēki piedzīvo kaut kādu pieredzi, un nav vārda, kā viņu aprakstīt. Nav vārda, kas tas ir, kas ar šo cilvēku tagad notiek, kas viņš tagad ir. Un labākais, ko mēs varam atrast, ir šis augšām celtais, ir šī augšām celšanās. Bet vēlreiz, nevis augšām celšanās tikai kaut kas notiek ar cilvēka fizisko ķermeni vai ar vienu mirušu cilvēku, bet augšām celšanās kā citas pakāpes esība, kā jauna veida dzīve. Kā reizes tā kā noformulēja, ka ticēt augšām celšanai nav ticēt, ka kaut kas neparasts reiz notiks ar tiem, kas ir kapos, bet gan to, ka katram cilvēkam Dievs ir sagatavojis un dāvinājis bezgalīgi skaistu, piepildītu dzīves pilnības, pilnu dzīvi. Vai tu esi fiziski dzīves vai fiziski miris, augšām celšanās ir patiešām šī pats pakāpšanās maz augstāk un piepieši šī skatīšanās pāri visām tām fundamentālajām robežām, kuras mēs uztveram par savas dzīves robežām. Un
Un, piemēram, tajā Jāņa evaņģēlijā šis ļoti uzkrītošais Jēzus aizrādījums Marijai Magdalēnai, kad viņš saka, nepieskaries man. Un tas nepieskaries man patiesībā nozīmē, ka Jēzum vairs nav iespējams pieskarties. Viņš vairs nav ieliekams kaut kādā telpā, laikā, atsevišķā ķermenī. Augšām celtais Jēzus, kas pēc tam parādās, un tas ir man vienkārši atkal tāds, jau nākamais solis, šīs ir debesbraukšanas, man jāsaka, pēdiņās, vai ne, jo šis vārds ļoti mulsina, bet tas aprakst kaut kādu procesu, kur Jēzus kļūst visā, ka viņš nevis kaut kur aiziet prom, kā varbūt šis vārds mums rosina domāt, ka viņš kaut kādās debesīs uzbrauc, bet taisnotrādi viņš kļūst pieejams visiem. Viņš novelk debesis līdz zemei. Viņš ir nevis kaut kādā vienā ķermenī, vienā objektā, viņš vispār vairs nav objekts, viņš izplatās visur un visos. Un tā augšām celšanās kvalitāte ir patiešām saistīta ar pieredzi. Un tas ir tas, kāpēc es jums nolasīju šo te Pāvila rakstīto un sacīto, ka proti pats pirmais cilvēks, kurš apraksta savu sastapšanos ar augšām celto, ir viņš. Un tas, ka viņš ir tas, kurš nav Jēzu pieredzējis kā fizisku cilvēku, tas, ka viņš sastapās ar šo tematiku jau tikai pēc tam, kad dibinājās pirmās kristīgās kopienas, rada šo pieredzi par ļoti, kā vai pasaka, noderīgu mums, jo līdzīgi kā Pāvils arī mums nav šī te sastapšanās ar fizisko Jēzu pieredzi. Un kas man liekas ir zīmīgi, ko mēs vienkārši bieži vien pavaižam garām, ka ja mēs sakam, ka Pāvils ir apustulis, un Jēzus mācekļi ir apustuļi, bet apustulis ir cilvēks, kurš ir piedzīvojis augšām celtā Jēzus pieredzi. Nevis cilvēks, kurš ir vienkārši piedzīvojis saskarsmi ar šo fizisko Jēzu, ar šo pirms lielās piekdienas Jēzu, bet cilvēks, kurš ir piedzīvojis ar šo te pēc lielās piekdienas Jēzu. Un tāpēc man šķiet, ka tas patiešām Pāvilu padara ne tikai vēsturiski par pirmo augšām celšanās liecinieku, bet viņš patiešām ir šis liecinieks, kuram nav šī pieeja pie tā fiziskā bijusi. Un tas man šķiet, to man šķiet ir ļoti svarīgi apzināties. Viņš nebija klāt lieldienās. Mēs zinām, kā viņš šo augšām celto pieredzēja. Tas bija tas notikums pie Damaskas. Un tas nozīmē, ka runa nav par kaut kādu notikumu. Tas nozīmē, ka runa nav par augšām celšanās notikumu, kas notika kaut kad, kur mēs varētu viņu definēt un kaut kur pierakstīt. Bet patiesībā ar augšām celšanās redzēšanu, ar to, ka piepieši cilvēki redz, viņiem parādās Jēzus kā augšām celtais, tas iezīmē kādu procesa sākumu, kurš iepriekš nav bijis redzams un iepriekš nav bijis piedzīvojams. Un tas paradoksālais, ko varbūt es esmu arī savu laiku minējis, kas varbūt pareizi tikai saprotiet pareizi, bet tā doma, ka Jēzus vienmēr ir augšām celies. Tā ir viņa būtība. Viņš ir augšām celtais. Viņš ir augšām cēlies pirms nāves. Viņš ir augšām cēlies pirms savas zemes dzīves. Tikai zemes dzīve un viņa viss stāsts. Caur viņu mēs piepieši ieraugam, kas ir augšām celšanās. Mēs viņā ieraugam šo citas esības dzīvi. Un to mēs ieraugam ļoti praktiski, jo tas praktiskums izpaužās pavisam vienkāršā veidā, kad mēs skatāmies, ko viņš dara kā augšām celtais. Viņš nenāk ar vainas uzrādījumiem, viņš nenāk ar apsūdzību, viņš nenāk ar pārmetumiem. Viņš neizliekās par dzīvu, viņš nes šīs te brūces, viņš nes pie tam nevis rētas, kas ir, bet viņš rest šīs brūces.
viņš nes šo nāvi, un tajā pat laikā viņa nāve pār viņu nevalda, kas nozīmē, ka viņa rīcība, viņa attieksme, to nevalda kaut kāds iznīcinošs gars, to nevada kaut kāda iznīcinošas domas, ka viņš nāk ar absolūtu mīlestību, viņš nāk ar absolūtu pieņemšanu, viņš izraisa šo fundamentālo arī šīs kopienas kaut kāda veida pacelšanos jaunā garā, ko iezīmē šie vasaras svētki, kur piepieši mācekļi, kuri droši vien kā jebkuri cilvēki, kas piedzīvojuši traģisku nāvi, kas ir piedzīvojuši uzbrukumu, kas ir piedzīvojuši vardarbību, kas ir notikusi ar viņu vistuvāko, visdārgāko cilvēku, viņi piepieši kļūst spējīgi absolūti nesaprotamā, necilvēciskā pēdiņās, nedabiskā veidā piedot. Viņi piepieši kļūst nevis par kaut kādu atriebības kopienu, nevis par kaut kādu naida vadītu kopienu, bet viņi kļūst par mīlestības kopienu. Un tas nav normāli, tā var teikt. Tā nenotiek. Tas ir neiespējami. Un tieši tāpēc, patiesībā, kad mēs raugāmies šo pirmo kristīgo kopienu, stāsts ir par to, ka mēs redzam viņā šo augšām celšanos. Un tas mums arī, un te ir tas stāsts, ka piemēram, vienam cilvēkam šajā laikmetā, kurš negrib savu veselo saprātu atstāt aiz sliekšņu baznīcā, viņam patiesībā ir jāpieņem tāds diezgan fundamentāls lēmums. Viena lieta ir mēģināt preparēt šo augšām celšanos kā faktu, mēģināt teiksim, noticēt, ka tas ir kaut kas ir noticis un tas pierāda to un to, vai arī iet citu ceļu un novikt viņu malā kā faktu un skatīties uz to, vai šī augšām celšanās, vai šīs augšām celšanās rezultāts ir redzams cilvēkos, vai tas ir redzams manī, vai tas ir redzams mūsu kopienā, vai mēs to redzam pirmajos kristiešos un mēs to redzam. Mēs redzam rezultātu kaut kam. Un varbūt tas ir daudz svarīgāk. Jo tas rezultāts ir pierādāms. Augšām celšanās rezultāts ir kristīgā kopiena, kāda viņa izveidojas. Augšām celšanās rezultāts ir šīs kopienas domāšanas maiņa, attieksmes maiņa. Mēs redzam šos citādākos cilvēkus. Mēs redzam šos pārvērstos cilvēkus. Un tas ir absolūti skaidrs, ka lai kas nebūtu noticis lieldienu rītā, tas ir bijis kaut kas absolūti reāls, absolūti īsts, jo šī pieredze ir mainījusi šos cilvēkus. Viņu esība, viņu raksturi, viņu attiecības, viņu nodomi ir pacēlusies, ir kļuvuši par kaut ko par jaunu. Viņi ir iegūši jaunu kvalitātu, jaunu esības pakāpu, kā es to varētu sacīt. Un tas neparastais ir arī, ka tad, kad Pāvils raksta par šo te savu augšām celtā pieredzi, viņš izmanto šo vārdu parādās. Viņš saka, parādās. Man parādījās augšām celtais Jēzus. Viņš tap redzams. Man tap redzams, ka Jēzus ir dzīvs. Man tap redzams, ka tikšanās ar augšām celto padara manu dzīvi īstu un dzīvu, mūžīgu, iepretī visam, kas pretendē būt par dzīvu reāli un mūžīgi, bet tāds nav. Tāpēc tā viena lieta, par ko es domāju, ir, ka kā mēs varam pieredzēt augšām celšanos šodien, tas nav tikai ticēt šim notikumam, ka tāds bija, ka tāds ir fakts, bet gan redzēt, ka mums ir svarīgi nevis noticēt augšām celšanai, bet pieredzēt augšām celšanos, pieredzēt augšām celto.
Pieredzēt augšām celto nozīmē, kā tu vari esot traģēdijā, esot bēdās, esot sāpēs, nezinu, kurien saņemt spēku mīlēt un cerēt, kā tu vari esot pilnīgā tumsā, uzticēties gaismai, kādā veidā tu vari nevis mainīt kādu notikumu, bet piedzīvot, kā mainās šī notikuma jēga. Un ka pat tumsa, pat lielā piekdiena dara tavu dzīvi jēgpilnu. Un manuprāt, tas arī ir tas, ko piemin, jau mans jau pieminētais teologs Markus Borgs, ka tas, ka mēs redzam Jēzus augšām celšanās aprakstos un tajā, ko viņš dar pēc tam, mēs redzam, ka viņš patiešām daudz dara. Viņš daudz dara. Un šī aktīvā rīcība norāda uz to, ka mums ir mazāk jāraizējās par to, kas tur toreiz kapā notika un kādā veidā tas notika un kā mēs to varam saskaņot ar kaut kādiem mūsu ieskatiem par realitāti, bet mums būtu vairāk jāraizējās vai mēs, vai cilvēki, vai mūsu laikmets, vai mūsu sabiedrība dzīvo šo augšām celto dzīvi. Kā es kaut kur minēju, tas, kas mūs pārliecina par augšām celšanos, ir nevis tukšais kaps, bet gan augšām celšanās pārvērsts sirds. Un jautājums par augšām celšanos ir nevis teorētisks, vai tas tā varēja būt, vai tas tā nevarēja būt, bet praktisks. Un tāpēc arī, ka mēs redzam, ka Jēzus nevis stāsta, ka viņš ir augšām celies un mierina savus draugus, bet viņš dzīvo kā augšām celties. Viņš dzīvo šo dzīvi. Viņš vienkārši dzīvo šo svētā gara absolūti piepildīto dzīvi, jo tikai pēc nāves, tikai tad, kad ir notikusi nāve, ir iespējams pa īstam ieraudzīt, kas ir šī svētā gara piepildīta dzīve. Tā ir dzīve, kas ir brīva no nāves, jo viņa rīkojās nebaidoties nāvi. Viņa neizmanto nāvi, viņa nemanipulē ar nāvi, jo nāve vairs nav tas, ap ko viss griežās. Un tāpēc ir tas tāds, ka augšām celtajā mēs redzam nevis tik daudz to, kas notiks pēc mūsu nāves, bet mēs redzam aizmetņus vienai dzīvei, kas ir iespējami jau šodien. Tai dzīvei, ko mēs varbūt redzam gan augšām celtajā Jēzu, bet jo vairāk mēs redzam tajā kopienā, kas ap viņu rodas. Patiesībā tajā, ko mēs redzam šajos cilvēkos, tas ir tas pats. Tā pirmā draudze, tā pirmkristīgā kopiena, tā baznīca, kas, kad viņa vienmēr ir bijusi, tas ir augšām celtā Jēzus ķermenis. Mēs redzam šajos cilvēkos šo ķermeni. Mēs redzam šo augšām celšanos, šo augšām celto. Un tas man šeit ir ļoti, ļoti svarīgi to saprast. Tādā veidā mēs uzreiz esam tā kā nokāpuši no tā karstā kartupeļa, kur mums būtu cilvēkiem, kam ir viss zināms, protams, un skaidrs par to, kas ar cilvēku notikt un nevar notikt, jo mums ir pieredze tāda un tāda un tāda. Mēs esam nokāpuši no tā kartupeļa, kas mums neļauj par šo tēmu runāt sakarīgi un saprātīgi. Un tad pašā noslēgumā vēl, kas man šķiet ir svarīgs moments, ka proti, tad, kad mēs mēģinām interpretēt augšām celšanos saskaņā ar mūsu pieredzi, saskaņā ar mūsu zināšanām par to, kas ir iespējams ar ķermeni un kas nav iespējams ar ķermeni, mēs to vienmēr darām tā kā mēs ļaujam, lai pagātne skaidro to, kas ir vieldienu rīts. Bet mums ir ļoti svarīgi atcerēties, ka nevienmēr tam, kas notiek iemesls, mēs varam atrast pagātnē, nevienmēr tas saskaņojums ar pagātni, jo lielajās lietās arī mūsu dzīvēs tas, kas notiek šodien, bieži vien notiek tāpēc, ka ir kāda nākotne. Iemesls, kāpēc notiek tā vai citādi, bieži vien ir meklējams nākotnē, nevis pagātnē.
Un arī augšām celšanās ir, manuprāt, šāds notikums vai šāda norise vai process, kas ir nevis rezultāts kaut kam, kas bija līdz tam, bet tas ir kaut kas tiek skaidrots no tā, kas tikai būs. Un tas ir, ar to es gribu nosveikt, ka lūk, tad, kad arī mēs redzam šo te, zinām, mērā vēsturisko attīstību, ka mēs redzam, kādā veidā teoloģija attīstās un kādā veidā attīstās un veidojās šī te izpratne par to, kas ir Jēzus nāve, ka piepeši arī mēs redzam kaut kādas jaunas tēmas, jaunu veidu, kā mēs runājam par augšām celšanos, tas mums palīdz izgaismot to, kas notika tur. Nevis tas, kas bija pirms augšām celšanās, nevis tas, kas bija kaut kad tad, mums skaidro to, kas tur notika, bet to skaidro tā mūsu pieredze, to skaidro tā mūsu 2000 gadu pieredze, kā pasaule ir mainījusies, kā cilvēki ir kļuvuši citādāki, ne visi, protams, ne visās vietās. Un tieši tas mums palīdz saprast, tas ir tāpēc, ka tur tas sākās. Šitas te ir tāpēc, ka tur toreiz tas notika. Un tā, ka mēs to saprotam, kad mēs ēdam to ābolu no tās ābeles, mēs saprotam, tā sēkliņa toreiz tur tika iestādīta zemē, un tagad mēs ēdam ābolu, mēs saprotam, bet ar ābolu arī tā sēkliņa. Mēs piepieši saprotam, ka sēkliņas iemesls nav bijis kaut kas nezin kas, bet mēs saprotam, ka viņas iemesls ir, ka mēs piepieši ierāk, ka viņa tajā ābolā. Mēs ēdam ābolu, un tas ir tāpēc, ka tur bija tā sēkliņa. Un tas man šķiet ir tāds veids, kur mēs varam piepieši redzēt, kādā veidā šodiena un rītdiena un nākotne skaidro to, kas bija. Skaidro izvēja gaismu uz to, kas ir tur sācies. Tas ir tāpat kā, ja man ir 45 gadi, tad es tagad saprotu, kāpēc es tur piedzimu. Es piepieši saprotu, kas iesākās ar manu piedzimšanas faktu. Jo vairāk es dzīvoju, jo lielāk ir man izjūta un izpratne par manu dzīves nozīmi un jēgu. Jo ja es mēģinātu savu piedzimšanas faktu interpretēt no 9 mēnešu pirms piedzimšanas pieredzes, tas būtu ļoti aplams. Es nevarētu to nekādā veidā interpretēt. Es vienkārši kaut kādā veidā to nespētu vispār aprakstīt, ko nozīmē man piedzimšana. Bet tā piedzimšana, to piedzimšanu skaidro mana dzīve. To augšām celšanos skaidro tas, kas ir noticis pēc tam, kas ir noticis šajos gadsimtos un joprojām notiek. Tas izvēja gaismu, kas tur toreiz sākās, kas tas bija pa procesu. Kas tur tajā sēkliņā bija iekšā tikai pamazām, mēs redzam, tur ir ābele, tur jau rodās stumbrs, tur rodās lapas, un tur ir kaut kāda ābole vēl, mēs vispār nezinām neko par āboliem, jo mēs tikai domājam, ka te kaut kādas sēkliņas var būt birsno zariem. Un tas ir tas, piedēju par to manu tēvaino izteiksmes veidu, bet tas ir tas, ko es jums gribu pasacīt par šo te augšām celšanos procesu, kas joprojām turpinās, un viņš ne tikai turpinās, bet tā ir tāda ekspansija, tas ir patiešām kaut kas ir sācies no mazas sēkliņas, un viņiem ir absolūti bezgalīgs, absolūti nebeidzama izplašanās, nebeidzama atvēršanās, un varbūt arī mēs tikai esam kaut kur pašā apakšā tā procesa, bet tas ir kaut kas neizbēgams, tas ir kaut kas neapturams, viņš vienkārši ir aizsācies, un mēs vienkārši esam tā daļa. Tik daudz. Paldies par jūsu uzmanību. Mēs pāriesim tagad uz meditāciju.